Re! Viss ēters ir te! Un šodien tātad plašs kiberuzbrukums Ukrainai, bet par drošības situāciju pie šīs valsts robežām un arī daudz plašāk visā Eiropas austrumu daļā šodien. Runāja daudz. Jā, Ženēvā tikās ASV un Krievija, Briselē runāja NATO un Krievija, Vīnē drošības jautājumus pārrunāja EDSO ietvaros un diplomātiski centieni situāciju normalizēt nav beigušies. Kieva šodien ierosinājas Ukrainas ASV un Krievijas prezidentu trīspusējās sarunas. Jā, un pat labam mums studijā pievienojas kolēģis no ārzemes ziņām Gints Amoliņš. Sveiks, Gint! Sveiks! Labvakar! Ja tā kopsavākot visu šo nedēļu, kā tu lēstu, kāds tad ir šo daudzo diskusiju rezultāts, un vai mēs šobrīd varam īsti arī pateikt, ko tad īsti vēlas Krievija? Rezultāts ir tāds, ka nekas vēl nav beidzies, diskusijas ir tikai sākušās, un Krievija, var teikt, neko šonedēļ nav ieguvusi no tās prasītā un nav slēpus arī savu neapmierinātību ar to. Krievija 8 gadus bijusi izolēta starptautiskajā sabiedrībā pēc Krimas aneksijas un kardarbības Donbasā. Un savā ziņā ar šo situāciju, kuņa izraisījusi pie Ukrainas robežām, savā ziņā piespieda Rietumvalsts sēsties pie sarunu galdu un ar viņu runāt atkal starptautiskajā arēnā. Taču šķiet, ka tas varētu būt tikai tāds iegauns, lai proti, ka Ukraina varbūt nav tas Krievijas primārais mēģis iebrukt Ukrainā, bet ir daudzas citas lietas, kas varbūt stiepjas starptautiskajā sabiedrībā, vai viņi vēlas palielināt savu ietekmi vai... Vai tas ir arī iekšpolitiski mērķi, tie var būt Putina reitings līdzīgi, kā bija pāris gadus pirms Krimas aneksijas, viņš bija sācis skrifties un šobrīd ir analoga situācija, reitings nokrities līdz līmenim, kāds bija pirms Krimas aneksijas. Putins arī var mēģināt dabūt kāds piekāpšanās no rietumiem attiecībā uz Minskas vienošanām, attiecībā uz Austrumu Ukrainu, attiecībā uz Krievijas interpretāciju. Tas, ko Krievija prasījusi publiski, proti, NATO atturēties no paplašanāšanās uz austrumiem un neizvietot savus spēkus pie Krievijas robežām, kas nozīmētu arī Baltijas valstīs. Bijis vienots ASV un NATO valstu vēstījums, ka šīs te prasības tiek noraidītas un lūk, ko mums šodien Latvijas televīzijai teica ASV vēstnieks Latvijā. Es domāju, ka tā bija laba nedēļa, kurā abas puses viena otrai varēja paust savas bažas. Mēs ceram, ka šīs sarunas turpināsies, un mēs ceram, ka Krievija izvēlēsies dialogu un diplomātijas, nevis konfrontācijas ceļu. Taču, ja notiks pēdējais un Krievija uzbruks Ukrainai, domāju, ka ir pilnīgi skaidrs, ka ASV un NATO sabiedrotās ir gatavas īstenot pamatīgu triecienu Krievijas ekonomikai, kam būs smagas sekas, kā to jau ir teicis valsts sekretārs Antonijs Blinkens. Jā, tātad uzmanības centrā Ukraina, kā Kieva vērtē šos diplomātiskos pūliņus? Jā, tad ASV, NATO un Eiropas Savienība bijusi pastāvīgā saziņā ar Ukrainu, to informējot par šo sarunu gaitu. Un šodien tikāmies arī ar Ukrainas vēstnieku Latvijā, un viņš atzinīgi novērtēja rietumu vienoto nostāju attiecībā uz Ukrainu un NATO nepaplašanāšanos. Droši vien ir par agru izdarīt kādas secinājumus par šo tikšanos rezultātiem, taču attiecībā uz Ukrainu pozitīvais rezultāts ir, ka redzam visu institūciju vienotību – Eiropas Savienība, ASV, NATO un EDSO, ka starptautiskajai sabiedrībai visi Krievijas ultimāti ir nepieņemami. Tikai Ukraina un tikai NATO lems par Ukrainas dalību NATO. Tas mums ir galvenais rezultāts, ka kolektīvie rietumi demonstrē pilnīgu gatavību noraidīt jebkādu ultimātu. Valodu. Tas ir ļoti svarīgi. Krievijai jābeidz uzvesties kā Padomju Savienībai. Kā sagaidāt, situācija attīstīsies tālāk? To ir grūti prognozēt. Situācija uz Ukrainas robežām nav mainījusies. Krievijas karavīri tur ir joprojām, Krievijas ieroči tur ir joprojām. Vēl vairāk Krievija pastiprinājusi savas vienības pie Ukrainas robežas ar kaujas helikopteriem un citu tehniku. Mēs tam ļoti cieši sekojam un nevaram teikt, ka būtu kas mainījies. Bet ceram, ka Krievija apdomās visas diskusijas, kas tai bija Ženēvā, Briselē un Vīnē, un izdarīs secinājumus. Taču to redzēsim. Jā, tā Ukrainas vēstnieks Latvijā sakot, ka vēl grūti prognozēt, kā situācija varētu attīstīties tālāk, bet pirmās konsekvences šķiet šodien jau redzējām šis te kiberuzbrukums Ukrainas iestāžu vietnē. Jā, bet tiešām iepriekš jau brīdināts, ka
un tas jau arī praktiski ir noticis jau ilgāku laiku, ka tas ir tikai tieši militāra iebrukuma draudi, bet arī dažādi veidi hibrīdu uzbrukumi vai kiberuzbrukumi, kā šajā gadījumā bloķējot Ukrainas valsts iestāžu mājaslaps ar tādiem paziņojumiem, kā baidieties un gaidiet sliktāko ar nosvītrotiem Ukrainas un Ukrainas ģerboņiem. Bet militārie draudi arī tāpat joprojām ir ļoti akūti. Ukrainas vēstniecība Latvijā ar mums padalījās ar jaunāko izlūku informāciju no Ukrainas dienestiem. Un šeit ir redzams, ka pēc Ukraiņu aplēsēm ir vairāk nekā 100 tūkstoši karavīru pie Ukrainas robežām, 54 bataljoni. Un arī Baltkrievijā, kur Krievija un Baltkrievija drīzumā plāno militārās mācības, tā situācija ir diezgan saspringta. Un nākamajā kartē arī redzams ir uzskaitīti pēc Ukraiņu aplēsēm, cik kurā vietā ir bataljoni. Piemēram, pie Voroņežas ir 15 bataljoni, 8 bataljoni, tāpat arī 4 Baltkrievijā. Līdz ar to situācija joprojām ir ļoti saspringta, bet Ukrainas vēstnieks mums uzsvēra, ka Ukraiņi ir gatavi aizsargāt savu valsti, kaut arī ja tas var maksāt dzīvības. Paklausīsimies. If we compare army of Ukraine, ja salīdzinām Ukrainas armiju, kāda tā bija pirms 7 gadiem un tagad, tā ir pilnīgi citāda aina. Tagad mums ir ļoti motivēta un apmācīta armija. Armija, kas ir gatava stāvēt pretim jebkādiem agresijas veidiem. Mēs aizsargāsim savu valsti un visticamāk būs liels upurskaits. Mēs to saprotam. Mēs saprotam, ka Ukrainas karavīri mirs par Ukrainas neatkarību un teritoriālo vienotību. Bet šeit vēlētos jautāt Krievijas sabiedrībai, Krievijas karavīru mātēm, kādēļ viņu dēliem, Krievijas karavīriem jāmirst Ukrainā. Par ko? Tas ir galvenais jautājums, ko gribu uzdot Krievijas sabiedrībai. This is the main question that I ask Russian society. Ginte, varbūt vēlreiz atgriezīsimies pie jautājuma, kas šajā nedēļā tiešām skarts vairāk kārt un arī tieši skar Latvijas intereses, proti Krievijas prasību NATO tā dēvētajās jaunajās dalībvalstīs neizvietot spēkus pie Krievijas robežas, demontēt alianses infrastruktūru. Kas ir ar šo prasību? Kādu komentāru par to? Jā, patiešām arī šī prasība tika skaidra un gaiši noraidīta no NATO puses, un to komentē arī mūsu ASV vēstnieks Latvijā šodien. Paklausīsimies. Nec ASV, nec NATO nav plānu samazināt militāro klātbūtni Baltijas valstīs vai Austrumeiropā. Patiesībā, ja būtu Krievijas iebrukums Ukrainā, un atkārtošu, ka ceram, Krievija tomēr izvēlēsies dialoga ceļu, bet ja nu gadījumā būtu citādi, tad jūs redzētu to, ko valsts sekretārs Blinkens ir teicis. NATO vēl vairāk nostiprinās savu klātbūtni Austrumeiropā un Baltijas valstīs. Jā, bet šajā brīdī atsaušos laikam uz jautājumu, ko tu vaicāji Ukrainas vēstniekam Latvijā. Nu, kas ir tās prognozes, ko rāda šī situācija, šo diskusiju rezultātu, ko mēs varam gaidīt tuvākajā nākotnē? Jā, Krievija nav slēpusi, ka nav apmierināta ar šīs nedēļas sarunām, ko rietumos sauc par dialogu, bet Krievija ir tendēti izmantot vārdu pārunas sarunas ar nodomu, ka ir kaut kādas vienošanās, bet to nav. Līdz ar to varētu gaidīt no Krievijas puses, kā mēs jau redzējām ar šo kiberuzbrukumu šodien, un tiek ziņots, ka tiek pārsviesti jauni spēki no Krievijas puses pie Ukrainas robežas, savā ziņā likmi paaugstināšanu, spriedzes sāsināšanu, kiberuzbrukums viens no tiem. Un tu var sagaidīt, ka situācija sāsināsies, kaut arī fonā varbūt būs šī te diplomātiskās sarunas, un Krievija mēģinās panākt kādas jaunas plaisas starp rietumu valstīm, kas pagaidām šķiet nav izdevies. Jā, paldies, Gini, tev par šo vērtējumu. Laikam jau jāsaka, jācer, ka diplomātiskās sarunas tomēr ir tas veids un risinājums, kā konflikts risināt 21. gadsimtā. Tiešām. Paldies. Paldies.